Sveiciens! Vai tu zināji, ka visi, kas saņem oficiālu algu, veido arī uzkrājumu? Ja tu nezini, kas ir oficiāla alga, tev vajadzīgs cits video. Jā, tu nepārklausījies. Tas ir pensiju otrais līmenis, kam ik mēnesi aiziet 6% no mūsu algas. Kādam tie ir 30, kādam 100 eiro. Abos gadījumos summa gana būtiska, lai to vienkārši ignorētu. Ja šo dzirdot, tu domā, tas taču uz mani nemaz neatiecas. Esmu pārāk jauns, man līdz pensijai vēl tālu, vai mazums līdz pensijai nemaz nenodzīvošu. Tu smagi maldies, gadi skrien kā stirnas un savos 60 rastīti attapsies ātrāk nekā gribētu. Es taču teicu, ka tas būs ātri. Turklāt pēc prognozēm ar Birko Ops vai OM dzīvos vēl 25 gadus. Kāda būs tava kā seniora iztika? Lielā mērā tas būs atkarīgs no tavām šī brīža izvēlēm. Tāpēc pensiju otrā līmeņa jautājums jāskar to jau laicīgi. Ko tu vari darīt lietas labā? Izvēlēties, kam uzticēt savu pensiju otrā līmeņa naudu un kur gribi to ieguldīt. Tava nauda tiek ieguldīta finanšu tirgos. Un nē, lauku labuma tirgus nav finanšu tirgus. Mums te vienkārši patīk. Tātad gan es, gan tu esi investors. Un ir svarīgi, kā tieši tava nauda tiek ieguldīta. Jo iespējas ir dažādas. Var ieguldīt aktīvāk un riskantāk. Ar iespēju nopelnīt vairāk. Kas noteikti ir piemērota izvēle visiem tiem, kuriem līdz pensiju vecumam vēl pāris gadu desmiti. Paldies! Savukārt tiekam 60 jau apstūri, labāk izvēlēties piesardzīgāku, jeb konservatīvāku ieguldījumu veidu. Svarīgākais, ka esi savu izvēli izdarījis apzināti, jo citādi, tikko kā uzsāc darba gaitas, automātiski ierotē kādā pensiju plānā, un tas var nebūt tev atbilstoši. Tā tu var pazaudēt vismaz pusi no naudas apjoma, kuru varētu iegūt, ieguldot naudu aktīvi. Turklāt šo uzkrājumu var atstāt mantojumā. Tā ir savu veidu atbildi skeptiskajiem, kas saka, es līdz pensijai nemaz nenodzīvošu, par to nav vērts domāt. Ir gan. Tāpēc velti 5 minūtes sava laika un dodies uz latvija.lv, kur vari gan uzzināt, kur šobrīd tiek ieguldīta tava pensija otrā līmeņa nauda, gan arī izdarīt citu izvēli. Jo kas gan ir pāris minūtes salīdzinājumā ar uzkrājumu vecumdienām, ko riskē pazaudēt. Ja tev nav viena alga, sakārto savu pensiju otro līmeni, lai vecumdienās var izbaudīt cita veida rock'n'rollu.